Boom. Dārgie draugi, ir notikušas daudzas tiešām valstiski svarīgas lietas. Mēs gan Rīzvā esam izveidojuši normālu nodokļu reformu. Mēs gan Rīzvā esam... Man pat likās, gan Rīz, ka tante Bauskā beidzot piecelsies kājās. Tu nemalzlāsi par KPMLM, es malzlāšu. Tu nemalzlāsi par KPMLM, es malzlāšu. Nē. Jā. Uz kājās nosalcīt savas rokas savā priekšā tā atvērtu loku un saukt par pļavām laukiem. Viss man pietiek. Beigas.